Re! Viss ēters ir te! Ar devīzi no laicīgā līdz laikmatīgajam Eiropas kultūras galvaspilsēta Kauņa šogad piedāvā vairāk nekā 60 izstādes. Dažas no tām ir aplūkojamas jau šobrīd. Atklājot Kauņas kā 2022. Gada Eiropas kultūras galvaspilsētas programmu, šajās dienās pilsētā notiek aptuveni 100 kultūras pasākumu. Daudzi no tiem ir saistīti ar ārvalstu māksliniekiem, un viens no tiem notiek šajā te ēkā, kas ir Lietuvas bankas filiāla Kauņā. Un tā ir instalācija ar nosaukumu X8. Tās autore – amerikāņu māksliniece Yoko Ono. Līdzās lietuviešu māksliniekam Džordžam Mačunam ir viena no zināmākajām mākslas kustības Fluxus pārstāvēm. Kaut arī šie zārki ar koku stādiem aizpilda visu zāli, banka turpina savu ikdienu un pieņem klientus. Īpaši vecākiem cilvēkiem pirmā reakcija ir pārsteidzoša. Kas tas ir? Kāpēc zārki? Bet tad viņi izdzir putnu dziedāšanu, pamana dzīvus kokus un aizdomājas. Tā kā izstāde būs līdz septembrim, mēs piedzīvosim arī koku lapu plaukšanu un ziedēšanu. Iziesim pilnu ciklu. Uz savu darbu ekspozīcijas atklāšanu šajās dienās pilsētā viesojas arī viens no ietekmīgākajiem laikmatīgās mākslas pārstāvjiem pasaulē – Williams Kentridge. Kaut arī šī dienvidu Āfrikas mākslinieka senči nāk no Kauņas, šī ir pirmā viņa darba izstāde Austrumeiropā. Tā ir humāna un arī smeldzīga valoda glezniecībā un multimedijos. Nosaukums – tas, ko mēs neatceramies. Tas ir par lietām, kuras esam sevī nospieduši, jo tās ir sāpīgas un sarežģītas. Sāpīga vēsture, sāpīgas personīgās atmiņas. Tāpat šī māksla aicina pieskarties sociālajiem un nacionālajiem jautājumiem, kuros nemitīgi cirkulējam, bet nevēlamies tiem pietuvoties. Viljama Kentriča darbi Čurļoņa Nacionālajā mākslas muzejā būs skatām līdz novembrim. Savukārt nesen, kā atklātajā basketbola namā, vēl nepilnu mēnesi būs skatāma Kauņas 13. Bienāles izstāde Reiz citos laikos. Tajā 23 autori reflektē par sabiedrības vēstures, mītu un personīgajām tēmām. Kauņas Bienāles pasākumiem ir ierasts notikt vietās, kas nav saskārušās ar laikmetīgo mākslu. To zina arī apmeklētāji, un iepazīstot mākslu, viņi iepazīst arī jaunas vietas Kauņā. Tagad basketbola namā ir māksla, bet, kad apmeklētāji šeit atgriezīsies, piemēram, vasarā, to jau būs aizpildījis basketbols. Bienāles darbi tāpat ir skatāmi Zooloģijas muzejā, Velna muzejā un pilsētvidē. Tomēr tā ir tikai neliela daļa no esošajiem un vēl gaidāmajiem pasākumiem. Pavisam tie ir vairāk nekā 1000 pasākumu. Katru nedēļas nogali notiks kāds festivāls, tiks atklātas vairāk nekā 60 izstādes. Būs literatūras nedēļa, Japāņu kultūras nedēļa, performances, pirmizrādes teātros un daudz kas cits. Kā atklāja Virginija Vitkīne, Kauņas, kā Eiropas kultūras galvaspilsētas budžets ir 13 miljoni eiro, kas būtu pielīdzināms Lietuvas Nacionālās operas ikgadējuma finansējumam. Jānis Lācis, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.